Uz Abē Dambja pie peldošā mākslas centra piebraukuši divi spilgti busiņi – māksla uz riteņiem. Uz tiem redzama jauniešu kamuflāža – mākslinieka Zahara Z. un Jūrmalas valsts ģimnāzijas jauniešu kopradīta ilustrācijas sērija ar jauniešu ikdienai raksturīgiem notikumiem. Tajoļos laikmetīgās mākslas izstāde māksla uz riteņiem, ko radīs mākslas centrs dodās uz skolām un Latvijas reģionos, lai iepazīstinātu bērnus ar laikmetīgo mākslu un radošumu. Izstāde ir izvietota divos mikroautobusos, un tās izveidē ir piedalījušies 4 mākslinieki un 2 pilotskolu skolēni, kas kopā ir radījuši 4 jaunas mākslas darbs, kas arī ir apskatāmi šajos busiņos. Vienā no busiņiem ievietota norvēģu mākslinieces Ūdas Bremnes mākslas instalācija Viļņu uztveršana, kinētiskas skulptūras, skaņa un interaktīvs video. Uz kustību reaģējošās radio antenas līdzinās maņu orgāniem, caur kuriem uztverta pasauli. Tajās savienojas maņu pasauli, elektromagnētiskie viļņi un kustībā balstīta ķermeniskā pieredze. Savukārt otrā busiņā atrodas mākslinieka Jurģa Petera un Jūrmalas valsts ģimnāzijas jaunieša kopdarbs jaunās trajektorijas. Es nav biju vairākas meistarklases vidusskolas skolēniem, kur ietveros mēs ar 3D skenēšanu ieskanējam jauniešu protestu. Un tas bija tāds tā kā izejas punkts visam darbam. Šo protestu ieliekot virtuālās realitātes vidē, es uztaisīju tādu ceļojumu, ja tā varētu izteikties no šīs realitātes, caur jauniešu protestu uz tādu nākotni, kur jau ir redzams mākslīgā intelekta mija darbības un savstarpējas nesaskaņas, un tur tāds futuristiska vīzija par to, kā varbūt viss attīstīsies. Mainām, būvējam, izjaucam un no jauna uzceļam instalācija gan maziem, gan lieliem kopā ar Boldrājas 3. Klases skolēniem radījusi māksliniece Eva Vēvere. Tā ir jauna pasaule, un jebkurš šeit ienākot kļūst par mainīgā visuma arhitektu. Un drīkst lietas mainīt, konstruēt, veidot, un līdz ko nāk jauni arhitekti, viņi atkal visu drīkst mainīt. Laikmatīgās mākslas projekts Māksla uz riteņiem kopš aprīļa jau apceļojas 25 Sēlijas un Latgales skolas. Mums bija ideja aizvest mākslu tur, kur varbūt nav gloži infrastruktūras. Laikmatīgajā mākslā ir vairāk tāds no Rīgas, kur mums ir arī izdevies jau nokļūt un paviesoties. Otra ideja bija parādīt, cik daudzveidīga ir laikmetīgā māksla, pēc vairāk ielikt šo dažādību, kā to var piedzīvot. Ne tikai skatīties, bet klausīties, pašam piedalīties, būvēt. Tālāk māksla ceļos uz pilsētas svētkiem un dažādiem pasākumiem, lai rudenī dotos uz Latvijas skolām un Norvēģiju. Anete Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.